Re, viss ēters ir te! Pēc optimistiska scenārija Valsts aizsardzības dienesta likumprojektu varētu pieņemt līdz gada beigām, taču diskusijas var iestiepties arī ilgāk, tā ziņojuši kolēģi no raidījuma De facto. Kuri jautājumi un strauji risināmi jau pašlaik pilnveidojot valsts aizsardzību un drošību, to šorīt mēs jautāsim aizsardzības ministram Mārtim Pabrikam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tomēr, iesākot sarunu, mēs gribam arī par pašmaiņu politikā to karsto tematu. Arī jūsu skatu vaicāt, izskatās, ka trīs partneri būs tikuši līdz memoranda izstrādē par jaunās valdības koalīcijas veidošanu. Arī tam, protams, varētu būt vēl labojumi šim memorandam. Kā no malas, tagad jau var teikt tā, no malas izskatās šis skats uz koalīcijas tapšanas procesu samazglots, loģisks, plūstošs, kā jūs raksturot? Nu, man liekas, ka šī koalīcijas veidošana būs ātrāka un vienkāršāka nekā pirms 4 gadiem, kad 3 mēneši aizgāja, jo tur, protams, bija tādas ļoti specifiskas personības, kas tajā laikā piedalījās koalīcijas veidošanā pašlaik. Manuprāt, bija jau no sākuma skaidrs, ka 4 partiju koalīcija šeit neizdosies. Līdz ar to, nu, tās 2 nedēļas varēja arī iekonomēt, jo bija pilnīgi skaidrs, ka 2 no 3 pašreiz koalīcijā ejošajām partijām noteikti neuzņemtu šos jaunpienācējus no Rīgas domas. Un es domāju, ka tas arī no viņa puses ir samērā saprotams lēmums, skatoties gan ideoloģiski, gan arī tīri praktiski. Publiskajā telpā izskanējuši 2 vārdi, kā iespējamie jūs amata pārņēmēji, Ināra Mūrniece un arī Raimonds Bergmanis. Kā vērtēt šos iespējamos nākamos aizsardzības ministrus? Nu, es atturēšos vērtēt manus pēcnācējus, ja tā var teikt, šajā amatā, jo skaidrs, ka viņiem visiem ir pieredze. Tas ir pilnīgi skaidrs. Tas, kas man ir svarīgi, un es domāju, kas ir valstī svarīgi, lai tie darbi un tas ātrums saglabātos, proti gan mērķi, gan arī ātrums, jo mēs varam aizsardzības nozarē riskēt tikai ar vienu lietu, proti, ka mēs nesaulaicīgi sagatavojam to, ko mums vajag sagatavot. Un šeit skatoties, es domāju, ka valsts aizsardzības dienas būs lielākais izaicinājums nākošajam ministram. Jo es atceros, ka es pats arī, kad vēl gāju uz Saeimu un kad mēs šo likumprojektu gatavojām, nu tā jokojoties ar kolēģiem runāju, vai tiešām mums to vajadzēja, jo tas ir diezgan mežonīgs un grūts darbs, kas nākošo ministru šeit sagaidīs. Protams, ka mēs pašlaik, kamēr koalīcija veidojās, mēs ministrijā turpinām strādāt pie valsts aizsardzības dienas, un es varu pašlaik arī sabiedrībai ziņot, ka mēs esam gatavi praktiski pašlaik jau par 70%. Tā kā, ja šī valdība, jaunā valdība nekavēsies, valsts aizsardzības dienesta Saeima pieņems nākošajos lasījumos, tad viņš joprojām var stāties spēkā no janvāra beigām. Memorands gan tā publiskotā versija paredz no nākamā gada vidus. Jā, nu tā būs šīs jau nākošās valdības izvēle. Tas, ko mēs varam tomēr no nozares puses garantēt arī ātrāku sākumu. Ja gribēs atlikt līdz gada vidum, nu, tad būs pusgada vēlāk. Kā izpaužas 70% gatavība valsts aizsardzības dienestam? Nu, es lasīju vakar visu ziņojumus par to, cik ir gatavība infrastruktūrā, cik ir gatavība dokumentu ziņā, kāda ir gatavība piemēram par tā saucamo jauniesaucamo apzināšanu, un uzaicināšana, līdz ar to, nu, kaut kādā mērā tas procents ir jāizdala, jāsaprot, cik tālu mēs esam. Man tiek ziņots, ka 70% ir sasniegts. Varbūt koalīcija, politiķiem tomēr šis procents kaut kā nav notranslēts pareizi, vai citi iemesli, kāpēc šis Saeimas lēmums pašlaik ir, nu, bijis tā kā šo procesu apstādinošs? Vai jūs tīt nevis par sabremzēšanos, bet par loģisku pauzību? Nē, nu redziet, mēs jau vienmēr varam kaut kur aizbildināties ar to, ka kādam kaut kas līdz galam nav bijis skaidrs, bet tajā pašā laikā tas ir loģiski, protams, ka, ja mainās valdība, ir bijušas vēlēšanas, nāk jauni ministri, pat pieredzējušam ministram, aizejot atbildīgā amatā, nu, ir vajadzīgs ieskriešanās laiks. Un, protams, ka arī vēlēšana kampaņā daudz lietas bija sarunātas, katrs gribēja kaut ko savu pielikt klāt, kādu kritizēt, līdz ar to pašlaik nāksies, teiksim tā, atskurpt un sākt strādāt pa īstam. Bet to, ka likumprojekts būtu nekvalitatīvs bijis? Nē, nu, saprotiet, es šādus runas nepieņem vienkārši. Bet, jo es atvainojos, bet tikasa kritika no Saeimas juridiskā biroja. Pagaidiet, nav dzirdēt. Jā, es arī nobrīnījos no par šīs kundas reakciju, ja, bet
jebkurā gadījumā tie, kas klausījās toreiz komisijas sēdi, tur jau nebija neviena konkrēta pārmetuma. Un es gribētu teikt tā. Mēs varam kritizēt jebkuru likumprojektu sākot ar Latvijas satversmi. Jo vienmēr ir kaut kas, ko kāds no mums varētu redzēt citādāk, ja būtu progresīvē, vēl citādāk gribētu redzēt un vēl citādāk. Ir skaidrs, ka šis, protams, ir nopietns politisks uzdevums. Un tāpēc jau mēs esam sākotnēji ieplānojuši šo te 5 gadu pārejas periodu, kura laikā mēs varēsim arī kaut ko pieslīpēt. Nu, tāpat tās, kā ja jauns automodelis iziet vai kāda jauna tehnika, viņi pirmajos gados kaut vai mobilē telefons, no viņš darba gaitā tiek vērtēts un tad kaut kas tiek uzlabots. Arī šeit tā būtu. Bet tas nenozīmē, ka mums nevajag sākt. Mums vajag sākt pēc iespējas ātrāk, jo mēs dzīvojam kara apstākļos un Putinam ir pilnīgi vienalga. Vai Latvijā mainās premjers, vai Latvijā ir vēlēšanas, karš norisinās šodien šajās minūtēs, šajās stundās, līdz ar to tur nav ko gaidīt. Nu, un aktuālā situācija, protams, ir tāda, ka armijai trūkst karavīru, jau tagad trūkst, starp citu valsts kontroles nesen arī ko tā ziņojumā norādīts uz to, ka tai skaitā vajadzētu pārskatīt atalgojumu sistēmu, jo īpaši, kas attiec uz šiem jaunākajiem rangiem, uz karavīriem, ka tiem nav konkurētspējīgs atalgojums. Kā šobrīd risināt šo deficītu? Kā vispār pierunāt cilvēkus doties armijā? Nu, redziet, tāpēc jau mēs nācām ar šo valsts aizsardzības dienestu piedāvājumu, jo mēs praktiski izsmēlām visus resursus, kas ir saistīti ar tādiem brīvprātības principiem. Kamēr brīvprātības princips spēja nodrošināt kaut kādu izaugsmi vai no zemesardzē, vai profesionālajā dienestā, tikmēr jau nebija nepieciešamība domāt par valsts aizsardzības dienestu, lai aizpildītu šīs vietas. Bet valsts aizsardzības dienestam vēlreiz atgādināšu divus uzdevumus. Vismaz divi uzdevumi. Pirmais – aizpildīt tukšās vietas mūsu brigādēs, jo vienkārši nākot klāt jaunai tehnikai, ko jūs redzat ekrānos un pārējām lietām, vajag vairāk un kompetentus cilvēkus. Un otrkārt, redzot šo nežēlīgo karu Krievijā, lai mums nebūtu šāda kara, lai mums nebūtu šāda apdraudējuma, mums tomēr ir vajadzīga plašāka sagatavota rezerve Latvijas sabiedrībā. Latvijas sabiedrībai jābūt sagatavotai. Un to mēs nevaram vairs sasniegt vienkārši ar nelielā valstī ar brīvprātības principu. Bet tomēr vēl atgriežoties pie šiem valsts kontroles secinājumiem, vai jūsu kā ministra darba kārtībā ir bijuši arī jautājumi tieši par atalgojumu profesionālajiem dienestam par to, ka to arī vajadzētu strauji palielināt? Nu, jūs jau redzat, pirmām kārtām šis valsts kontrolas ziņojums ir par samērā veciem dokumentiem, cik es atceros bruņotajos spēkos, bet jūs jau redzat arī no tā, ko saka iekšlietu ministrs, kas notiek iekšlietu nozarē. Skaidrs, ka atalgojumu vajadzētu pacelt. Mums katram šķiet, ka vajadzētu lielāku algu, bet mēs nevaram radīt tādu atalgojumu bruņotajos spēkos, kurš balstoties uz brīvprātības principiem piepildīt šīs te tukšās vietas, jo vienkārši tad neatlikt pārējām Latvijas nozarēm. Tad uz jūsu darba galda tas nav bijis, jūs neesat par to domājis un apspriedis? Nē, nu, protams, ka mēs to esam apsprieduši, bet tas nav risinājums mūsu izpratnē, jo ir skaidrs, ka algas ir jāceļ. Un algas tik celtas, bet viņas nevar pacelt tik strauji un tik ātri, lai mēs atrisinātu ar algu pacelšanu tos izaicinājumus, kas mums ir valstī. Tas makro cipars, apmēram, cik vajadzētu budžetā klāt, lai puslīdz tas adekvāts jūsu ieskatā šis atalgojums būtu pacelts? Es domāju, ka mums ir jāsaprot, ka pat adekvāti paceļot, padarot profesionālo dienestu vēl labāk atalgot, piemēram, ja, mēs vienalga nesasniegsim tos mērķus, kas ir definēti valsts aizsardzības dienestā. Tas nav iespējams. Tas vienkārši ar algu pacelšanu nav iespējams. Bet tas, ka algas ir jāceļ un tas, ka šiem atraktivitātei ir jābūt, nu, es teiktu, objektīvi būtu pielikt klāt kaut kādus 30% profesionālajā dienestā. Tas būtu objektīvi, principā sasniedzams, piemēram, šīs jaunās valdības darba laikā 4 gados, bet tas neatrisinātu mūsu drošības jautājumus. Jūs kolēģis Daniels Pauļuts publiski paudzis informāciju, ka ir jauna darba meklējumos. Kā ar jums? Ko darīsiet pēc ministrēšanas beigām? Nu, es jau vienmēr esmu definējis to, ka politika demokrātijā, atšķirībā no autoritāriem režīmiem, ir nedaudz līdzīga hobijam. Tas nozīmē, tauta savu vārdu ir teikusi, mēs esam ārā, es neesmu vairs aktīvajā politikā augstos amatos. Līdz ar to, protams, ka es varēšu pirmām kārtām varbūt nodoties ar tām lietām, kurām man vienkārši nebija laika
strādājot valstī, un es esmu strādājis valstī 18 gadus. Un, protams, laiks rādīs. Pašlaik man nav B plāna, jo es tādu vienkārši nebija paredzējis. Bet tu kaut kādu citas politikas dzīles, citu plašumu, nezinu, Eiropas plašumu varbūt arī ieskatās? Nu, nav jau tikai... Vai tu akadēmiskā pētniecība? Es domāju, ka varbūt dažādi virzieni arī vienlaikus. Protams, ka pirmām kārtām jātiek skaidrībā ir ar mūsu pašu partiju. Ja Latvijas attīstība, izaugsme grib turpināt politisko darbību, viņai ir nopietni jāreformējas, nopietni jāpārveidojas. Tādā formā mēs priekšiet nevarēsim politiski. Tas attiecās par politisko darbību, kas attiecās uz manu personīgo darbību. Ja kādam būs vai Latvijai būs nepieciešama mana kompetence, es tur būšu sasniedzams. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies un lai sokas. Paldies jums. Ārtis Pabriks, aizsardzības ministrs.